Nu, tad man ir... Tā, iesim ārā. Ja kuras vēlēšanas, vai tas būtu Eiropas parlamenta saimas vai pašvaldība vēlēšanas, ir svarīgas? Nav tā, ka kādas ir īpašākas. Svarīgas viņas ir tādēļ, ka tā ir iespēja reiz četros vai kā ar Eiropas parlamentu 5 gados tomēr pārbaudīt, kā ir strādājuši tie, kuriem mēs esam devuši uzticību, izvērtēt viņu darbu un lemt par to, vai viņiem turpināt, vai tomēr mēs vēlamies jaunas. Tā ir tā mūsu atbildība. Bet nu, šīs Eiropas parlamentu vēlēšanas šobrīd ir būtisks pirmkārt ar to, ka tomēr mums Eiropā ir karš. Nākamajam Eiropas parlamentam būs ļoti daudz jādara Eiropas aizsardzības stiprināšanā, Eiropas ārējo robežu stiprināšanā. Patiesību sakot, nu, no manas pieredzes, mums tik vienkārši tie lēmumi, kas mums ir pašsaprotami, tur nedodas. Otra lieta, protams, arī Eiropas parlamentam ir būtiska nozīme gan mūsu pamattiesības, gan pamatbrīvības sargāšanā. Un trešā, protams, arī neizmirsīsim, atkal būs sarunas par Eiropas nākošo budžetu. Un tajā mums ir arī savas intereses. Tāds mīļš atgādinājums visiem. Tas nav sāpīgi, tas neprasa daudz laiku. Ārā nemaz tik karsti nav, pēc tam pēcpusdienā soli vēl iet. Tā kā līdz 18:00 vakarā es tiešām visus aicinātu atvēlēt tās dažas minūtes, atrast iespēju aiziet, nobalsot. Nu, un tad, protams, prasīt atbildību no tiem, kurus būsim ievēlējuši. Un tie, kas saka, ka nav par ko balsot, es domāju, ka 16 saraksti, 16 dažādi, ļoti interesanti cilvēki, personības, dažādas politiskās programmas ir no kā izvēlēt. Es gribu tomēr atgādināt visiem, ka brīvība, tas ir ne tikai tiesības, tas ir dažreiz arī pienākums. Nobalsot, piedalīties politiskajā procesā, garantēt, lai, teiksim, mūsu pašu balsis tiek sadzirdēta vai nacionālā, vai Eiropas līmenī.